Sveicināti, mīlīši! Čaviņā! Ar jums kopā Stīvais nemelo. Vienīgais humora šovs Latvijā, kurš liek pasmaidīt, jo nu, mēs arī esam vienīgais humora šovs Latvijā. Šodienas pozitīvajā raidījumā beidzot būs Gobzems. Un vēl? Un kā piespiest tādu Gobzemu vakcinēties? Domāju, ka nekā. Tas ir norakstīts eksemplārs. Pandēmija neeksistē. Kā tur tālāk bija, aizmirsu vārdus. Ah, pandēmija neeksistē. Jā, podcasts sauksies Neredzamais rīžīgs. Nu, viss! Palīgā! Latvijā uzradies jauns Krievijas vēstnieks. Mihails Vaņins savulaik Latviju nodēvēja par rusofobijas centru. Laikam dzimtenē kaut ko nogrēkojās, Putins viņu tagad uz šo centru atsūtīja trimdā. Miška ir bijušais muitnieks, tādēļ kā vēstnieks viņš ir pa tēmai, jo galvenā Latvijas-Krievijas robežas problēma ir kontrabandas benzīns. Parasti vēstnieki Rīgā ielido, šis atbrauc ar fūri un cisternu. Cisternas saturu nostūma Latgalītē, bet pašu fūri un cisternu Tolmetā. Jaunais vēstnieks savulaik bija turēts aizdomās par kukuļņemšanu, bet tur nav citu variantu. Viņš Krievijā bija muitas priekšnieks. Šādā amatā bez kukuļiem nevar ne tikt, ne noturēties. Muitas šefam jebkura importa prece ir duty free, a Krievam iepirkties duty free ir lielāki svētki nekā latvietim Lidla atvēršana. Instagrams neiztika bez slavenību nedēļas nogales fotogrāfijām, un arī mēs bijām spiesti uz tām palupīt. Kristaps Zutis beidzot dabūja paēst, Zane Vaļicka izbojāja sētnieka paveikto. Referis Rolands Čeka kāzās bija priestera vietā, Laura Vizla Instagramā ielika bildi, kas izskatās tāpat kā visas iepriekšējās viņas fotogrāfijas. Rutai Dvinskai bija aizdomīgi mazas krūtis. Felipe Gabriels uz krēsla, bet reizē arī gopņikā. Riktīgs internacionāls. Aktieris Kaspars Dumburs sēdēja krietni zolīdāk, bet uz krietni bomzīgāka krēsla nekā Felipe Gabriels. Madara Biedriņa uzķūnēja zirgu. Pavārs Andris Reizenbergs kļuva par kārtējo rudens lapu upuri. Aktieris Niklaus Kurpnieks izskatījās pēc Kristiāna Brektes. Ruta Reinika tusēja uz soliņa. Reinis Sējāns aiztinās uz ārzemēm, jo Zeb bija tas X faktors. Evelīnai Pārkerē ap kaklu bija govs ķēde. Patriša sapina savas kājas tā, ka joprojām nevar atpiņķēt vaļā. Lauris Reiniks ir nometis svaru. Artus Kaimiņš jūtas iedvesmots. A, un Māris Štrombergs aiztika Lauri Reiniku. Santa Pīlēna pārdzīvoja, ka rudens. Kaimiņu dārzā vairs nav ko nopiņķi. Šitā čika parādīja, ka meitenei var būt pārāk daudz rozā drēbju. No maijas rozītes auss kaut kas tecēja. Gundega Skudriņa atrada tikpat čirkainu čali, cik viņa pati. Producentes Ievas Glūbiņas matiem beidzās krāsa. Dināra Rudāne AliExpressā nopirka kreklu, kas izrādījās bišķi pa lielu. Miks Dukurs tusēja pritonā. Samanta Tīna negribēja būt šajā bildē. Antra Stafecka žņaudza bērnu. Un Armands Simpsons atspārdīja ūdeni. Tā Simpsona bilde man traumē. Es šokar dzeršu, lai to aizmirstu. Mēdījos parādījušās ziņas, ka Sputnika vakcīna radīja pēc tam, kad Putina hakeri tās recepti nospēruši no AstraZenecas. Kā Ieva tika radīta no Ādama ribas, tā Sputniks tika klonēts no AstraZenecas. Šī iemesla dēļ Putins tagad grib Sputniku legalizēt Eiropas Savienībā, jo ja jau vakcīna tā pati, tad var. Šo ziņu spīdošām acīm uztver visi Daugavpils iedzīvotāji. Moš beidzot varēs normāli novakcinēties, jo AstraZeneca taču nevar uzticēties. Hello, Krievu hakeriem jāzog nevis medicīnas tehnoloģijas, bet gan auto inženierijas datus. Jo Krievu mašīnas ir absolūtākās grabažas, vienalga jauna veca, visas čakarējas vairāk nekā veci Opeļi. Lai Putina datoriķi uzlauž Jaguar rūpnīcas serverus, un tad mēs varēsim no Krievijas pirkt tos pašus F-Pace'us, tikai uz pusi lētāk. Sauksies viņu vienīgais nevis Jaguāri, bet Amūras tīģeļi. Tikmēr Latvijā strauji pieaug gan vakcinēto, gan Covid slimnieku skaits. Valsts infektoloģijas centrs plāno, ka drīzumā antivielas būs visiem izņemot Gobzemu. Lai saprastu, kā vakcinēt šo dabas brīnumu, sūtījām Ašo Evitu pavazāties. A kā jums šķiet deputātiem pašiem arī vajag vakcinēties visiem? Protams. Ko darīt ar tādu Gobzemu, kurš negrib? Nezinu. Vai viņiem pašiem tas ir jādara? Obligāti. Un ko darīt ar tādu Gobzemu? Nu, ziniet,
Es labāk neteikšu. Protams, ko tad viņi domā? Un ko darīt ar tādu gobzemu? Kā viņu piespiest vakcinēties? Nebalsot par viņu nākošās vēlēšanās. Vienkārši izslēgt no sabiedrības. Provokators nekas vairāk. Tas, ka tāds aunu bars viņam seko, nu, tas jau ir tiešām apbrīnojami. Un kā piespiest tādu gobzemu vakcinēties? Domāju, ka nekā. Tas ir norakstīts eksemplārs. Nu, čau, zaļais gurķis, šodien tev ir lielā diena, tev ir tas gods nest manu mēteli. O, paldies, jūtos pagodināts. Zin kā, tur iekškabatiņā ir, tur gramiņš noslēpsta, bet tu tā uzmanīgi ieņem ārā rekumenti. Nu, tā lai nenopaļīts, tādi būs tā kā iepriekšējā reize atkal mums paņems ciet. Kungi, es ceru jūs visi zināt, ka šodien mums ir liela operācija aizturēt nelicenzētā alkohola tirdzniecības punktu. Šajā mājā. La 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 la, man ir jauna somiņā, lai Juļka Stepanenko apskauš, tā jau krievena visu tirgu pērk. Es gan paglauno AliExpress. Oh, skolnieki, skolnieki, jaunais cilvēki, sniedzat mums interviju. Ko jūs te darat? Jums taču skolā jābūt. No, es labāk protestēju, no skola fufeles. Man tagad pie tam visam attālināt, reku mobīlajā. Stundas iet učina kaut ko mult, tāpat es neklātienē neklausos. Mēs vispār parasti šitien aiz stūra nākam pīpēt ar čomiem starpbrīžos. Pietrāvišķi skundze, jūs tādā skaista stilīgi iesagiet man, kā nu, cilvēkam, kas, kā redzat, no modas ir ļoti tālu, nu kā man labāk saģērbties. Nu, tu varētu sākt ar to, ka nevajag dvielī staigāt, ir tur džemperi radīti, mēteļi, žaketes un tādas lietas. Cepure, nu, nav tas sliktākais, kas ir tev virsū, tu tomēr esi dvielī terpies. Nu, tas arī varētu būt jauns trends kaut kādu bonžu starpā noteikti. Kādam jau aizies, neuztraucies. Ui, atkal šitie kamerām purnāt līdz mikrofonus bāzīs, jātin iekšā kantorī, tur vismaz drošība. Es atvainojos, jums nebūtu 50 centi, man nepietiek vilcēna biļetē līdz Ikšķelē. Tu vakar nepiesējies man par šito pašu, tikai tu uz Bausku brauci. Nu jā, ziniet, kā es tāds ceļotājs baigais. Man arī ēdienam nepietiek, varbūt, nu, ja ne biļetei, tad ēdienam, reku, man kafija beigusies. Reku, šodien mēs piedāvājam kūpinājumi, caurraudzīši, vistiņas, viss svaigi, butītes arī, nu, tās vakar noķertas, nav pirmā svaiguma. Un man pietiek jau iepriekšējā reizē saindējos. Nu, kā grib, vecīt, mans darbs ir piedāvāt, tavs darbs ir tīties nafig no šajienas, pa to, ka nenopirki neko. Uzreiz var pateikt, ka tev naudas nav, es to neko nepiedāvāšu. Latguļā ir saimā. Čivļi pipši, labdien! Jau, Lucāna, klausies! Instagramā redzēji, ko Didriksona ielikusi? Kas ir Instagrams? Nu, ko tu no dzīves atpalīts? Ar šito Olgu Kambalu zini? Kādu Kambalu? Es zivi Kambalu zinu. Ai, nu tu vispār, tad jau pat TikToku tev nav jēgas prasīt, ja? Rekur, lūdzu, velcies iekšā. Pusdienās, nu es dodos pusdienās, ui, johaidi, gandrīz nolikos, paņemšu megucīti, pat bulkas pierīšos, ko jums vajag, var vienu interviju, interviju, jo, protams, subskriberojiet manu YouTube kanālu, esmu slavens influencer blogerīs. Pandēmijas nav un nebūs. Pandēmija neeksistē. Kā tur tālāk Bībļa aizmirs vārdus? Pandēmija neeksistē. Braukšu turē ar Raimundu Paulu. Zvaigzne ir dzimusi. Daniels Kreigs ticis pie savas zvaigznes Holivudas slavas alejā. Te tev nu bija 15 gadus tēlot Jamesu Bondu, tam par godu tevi uzliek uz trotuāra. Holivudas viesiem tagad būs iespēja tavu vārdu mīdīt kājām. Lai kļūtu par slavas alējas daļu, tev jābūt ne tikai nopelniem bagātam šoubiznesa darbonim, bet vēl jāiepiķo 50 tūkstoši. Vēl nesen bija 30 pakas, bet tagad būmateriāliem cēlušās cenas. Holivudas slavas alē ir pasaulē dārgākais bruģis. Ja ar šitādām plākstēm būtu izlikta Ventspils, mums būtu dārgākā pilsēta uz zemes virsas. Interesanti, ka savas zvaigznes slavas alējā nav Julijai Robertsai, Clintam Eastwoodam un Leonardo DiCaprio, jo šie cilvēki saprot, ka nav forši būt daļai no trotuāra. Pa trotuāru vārtās dzērāji nevis profesionāli aktieri. Kaut gan daudz profesionāli aktieri ir riktīgākie dzērāji. Daniels Kreigs varbūt arī tagad pārstās filmēties Bonda filmās, pēc dažiem gadiem redzēsim viņu vārtoties pašam uz savas zvaigznes. Un slavas alējā ir 2700 zvaigznes, viņš noteikti nebūs pirmais.
Kalifornijā ar likumu aizliedz nesaskaņotu prezervatīvu noņemšanu dzimuma akta laikā. Dāmas, kuras gribēja palikt stāvoklī, bet viņu čalis īsti ne, atviegloti nopūšas, jo pakluso sadurstīt prezītī caurumus joprojām drīkst. Turpmāk, ja prezervatīvas maita izdomās saplīst, viņš var tikt saukts pie krimināla atbildības, jo izdomāja novilties ne ar vienu nesaskaņojot. Nav skaidrs, ko darīt veselības mācības stundās, kad mīlestības gumiju mauc virsū gurķi. Ar ko tad tā noņemšana jāsaskaņo? Laikam ar kāpostiem, jo bērnus atrod kāpostos. Ja nopietni, tad tas likums vajadzīgs, lai Kalifornijas seksa sfēras darbinieces aizsargātu no pārāk gribošiem klientiem. Kalifornijā tas pasākums ir tik ļoti regulēts, ka darbinieces pat maksā nodokļus un var ņemt slimības lapu. Lai tā vajadzība ņemt slimības lapu nepalielinātos un arī negadītos pēkšņi dekrēti, tas likums tiešām noderēs. Štatam arī labi. Nodokļu maksātājs turpinās strādāt un celt Kalifornijas ekonomiku. Un ne tikai ekonomiku. Rubrikā Stīvā komentāri mēs ievērtēsim jūsu komentārus uz mūsu stīvajiem video. Paldies par paskaidrojumu. Citādi neviens noteikti nesaprastu. Un pēc tam mēs komentēsim jūsu komentārus zem jūsu komentāriem par mūsu stīvajiem video. Ak, Dievs! Lietotājs sūdustrības mīļākā rubrika. Aiziet! Pagājušajā epizodē TikTokeri dalījās ar padomiem par to, kā Evitai jāmaina savs imidžs. Kāds traktorists man iesaka nokrāsot oranžus, lai nebūtu tik rīžimāti. Taču Ernests Ādamsons saka, ka vajag noraut lisaku i bio. Tev vajag sākumā nokrāsot oranžus matus un tad viņus nodzīt uz nullīti. Tad abi čaļi būs priecīgi. Ko jūs piesienaties man pie matiem? Paskatieties uz viņa stilu, jo gadiem ilgi staigā savā izvadītāja kostīmā. Labāk iesakiet kaut ko viņam. Evita, melnas drēbes un sveiki ir mana firmas zīme. Un tu gribi, lai komentāru dēļ mana firmas zīme būtu oranž lisaks? No, oranž lisaks noteikti ir labāks nekā rīša lisaks. Vispār mani mati nav nekādi riži. Tie ir kasteņu sarkanie. Labi, ka nav tirkīs zili. Toties, rekord tev kompliments no Lucifara Velnsa 999. Viņai ir skaistas krūtis. Wow! Vispār jā. Olga Kambala un Laura Vizlalai atpūšās. Pareizi. Dabīgais vienmēr pārspēj silikonu. Ja dabīgā ir maz, tad silikons vienmēr ir risinājums. Viegla dzīve jums, sievietēm. Kad ir pa maz, tā var uzkačāt, kad ir pa daudz, tā var nokačāt nosta čaļiem, ko Dievs devis, to ir jādzīvo. Čaļi arī var uzpumpēt ar silikonu. Priekšķiem čaļim silikona pupi. Cilvēkam ir medicīniskā izglītība, bet anatomija nezin. Tāpēc es vadu humoru šoviņu. Bet vispār, kā viņš var kaut ko zināt par manām krūtīm? Es taču vienmēr nāku pieklājīgi apģērbusies. Evita, saproti, kad kaut kas spiežās pāri galdam, tad nav grūti iztēloties. Un citādi nevar iztēloties. Nu, citādi ir grūtāk. Un pēdējā Evitai veltītā stila pērle. Citplanētietis ziņo, manuprāt, Evitai piestāvētu bloda, jo nu tāds labs video ar rižutanti nē, labāk blondu. Es nesaprotu, bloda vai blonda? Manuprāt, tev vajag blondu bļodu. Ļauj minēt, jo tā vismaz nebūs riža. Ja? Nu, blonda bļoda noteikti ir labāk par rīžu bļodu. Turpmāk Stīvais nemelo iznāks kā podcasts, lai neviens nevar piesieties maniem matiem. Jā, podcasts sauksies Neredzamais rīžīgs. Nu, viss! Mani skaistie jaukumiņi. Ar to arī kārtējo Stīvais nemelo epizodi piebeidzam. Nākamnedēļ tiekamies te pat šādā pat paskatā. Lūgums vairs nevienam nepiesieties pie maniem matiem. Visu dzīvi tā esmu staigājusi un neko netaisos mainīt. Citādi, tu vari arī turpmāk ciest. Ar jums bija Stīvais nemelo čists pozitīvs raidījums. Atā!